Un turpinām panorāmas. Krīveru novada iedzīvotājai Guntei Rūķei atgriešanās no peldes izvērtās milzīgā pārdzīvojumā. Viņas mājā bija ietriekusies automašīna. Ne mazāks pārsteigums par notikušo bija viņas brālim, kurš avārijas brīdī bija mājā. Valsts policija apstiprina, ka auto vadītājs, kurš izraisīja avāriju, ir bijis alkohola reibumā. Pirms ietriekšanās mājā viņš izraisīs citu avāriju un bēdzis no notikuma vietas. Turpina Zanda Ozola Baloda. Sestdienas pēcpusdienā Uldis istabā skatījies televizoru, bet māsa bija aizbraukusi peldēties. Brīdi vēlāk šajā pašā viesistabā iebrauca automašīna. Tas kā slēdziekai blakas, nu otrā pusē, istabiņā tāda atgulties un piemiegu. Man miegā dzird, maigais troknis. Tāds, uzreiz pirmais pamodas tās šoks, nesaprast, izgāju kordojiem. Pastāst, viss tas gaišs putekļi. Skatās, savu baigais stāv mašīnas stāvs. Pakaļ uz leju, ritiņiem priekšu. Caur caurumu mājas sienā Uldis ieraudzījis kaimiņu, kurš zvanījis mediķiem un glābējiem. Kaimiņa uzmanība jau iepriekš bija piesaistījis auto, kurš milzīgā ātrumā braucis pa Skrīveru ielām. To, ka ātrums bija liels, apliecina arī lidojuma trajektorija. Kad tas bērs atmetis pirmo kūleni, un tad lidojas pa gaisa, un te ir, kur tas zemes pleķīts. Te otrais pieskārējas pie zemes. Un pa gaisa lidojas, vienamās pušdobē nav pārbārbot. Un tur ap kurnu taisīt pagrabā iekšā. Saimniece par ēkas sienā iebraukušo auto uzzināja no brāļa zvana. Un, protams, braucot 5 minūtes, kamēr brauc mājās, mēģināja iedomāties visu kaut ko, bet kaut ko tādu, ko es ieraudzījis, nevarēju iedomāties. Es tiešām varēju būt istabā, es varēju dzert kafiju, es varbūt varēju nebūt, jo visa gulta pilna ķieģeļiem par atlūzām tieši tur, kur mēs dzīvojam, viesistabā. Avārijas vietā ieradušies arī pašvaldības pārstāvi, lai informētu saimnieci, kā rīkoties. Dabūjām arī būvnieku pārstāvi, kas arī teica, ka mājā nedrīkst atrasties, vismaz tajās telpās glābēji nostiprināja vienu no nesošajām sijām, kas arī bija viņu spēkos novilka plēvi, lai, teiksim, īpašums netiek bojāts. Iedev numuru ar viņu apdrošināšanu. Tātad mēs gaidām zvanu, kad zvanīs viņu apdrošinātāji. Viņi atbrauks ar savu ekspertīzi. Un tad viss turpināsies, jo šobrīd man nav elektrība mājā. Un it kā arī pirmajā vakarā neieteica palikt, jo tuvajās negaiss. Valsts policija plašsaziņas līdzekļiem izplatījusi informāciju, ka avārijas izraisītājs pirms šī negadījuma vispirms ietriecies citā automašīnā un bēdzis no notikuma vietas. Autovadītājs atradies alkohola reibumā, taču precīza informācija par reibumu pakāpi policijā nonākšot nedēļas laikā. Autovadītājs atrodas slimnīcā, viņš avārijā traumējas galvu. Par negadījuma izraisīšanu ir paredzēta administratīvā atbildība. Ja apstiprināsies, ka vadītājs ir bijis alkohola reibumā, tad arī par to ir paredzēta administratīva atbildība. Šādās situācijās materiālos zaudējumus sedz avārijas izraisītāja civiltiesiskās atbildības apdrošinātājs. Ja autovadītājs nav iegādājies octa polisi, zaudējumus par avāriju sekām sedz no apdrošinātāju garantiju fonda. Vēlāk zaudējumus iespēju robežās piedzinot no avārijas izraisītāja. Zanda Ozola Baloda, Jevgēnija Jekopilova, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.